Šorīt plašāk runāsim par drošu ceļošanu, galamērķu izvēli, risku apzināšanu, arī to, kāda ir turisma aģenta un operatora nozīme, lai iedzīvotāji braucienos ārpus valsts būtu bez rūpēm. Jā, bet sāksim ar Ārlietu ministrijas konsulārā departamenta ieteikumu gan par risku geogrāfiju, gan iespējām saņemt atbalstu Latvijas pārstāvniecībās. Un pašlaik mums pievienojusies konsulārā departamenta direktore Agnese Saliņa. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Tiešām droši vien, ka jājautā ar to, cik bieži cilvēki no Latvijas iedzīvotāji dodas uz galamērķiem, kurus Ārlietu ministrija no vairāk apzīmē kā riskantā kategorijā vai neiesakāmā. Un ja tas ir no jūsu puses kāds brīdinājums, vai tos tiešām arī ņem vērā? Jāsaka tā, ka tā situācija ir ļoti dažāda. Mēs ik gadus sniedzam konsulāro palīdzību vismaz 1000 ārvalstīs nonākušiem Latvijas valsts piederīgiem, kuriem ir nepieciešama kāda palīdzība. Protams, ka ne visi šie ceļojumi ir uz bīstamām valstīm. Bet to, ko mēs novērojam, tad cilvēki labprāt izvēlās arī tālus ceļojumus, arī uz ilgāku laiku ceļojumus, ņemot vērā šīs iespējas tagad strādāt attālināti un arī ārā tādu diezgan slikto laiku, lai pārziemotu kaut kur eksotiskās valstīs. Tā kā tās tendences mēs novērojam tādas, jā. Ja mēs par tādu eksotiku un par kaut kādiem sapņu braucieniem runājam, kā jūs teiktu ar to galamērķu drošumu? Kā to saprast? Kā to izvērtēt? Mēs ieteiktu papētīt mūsu mājaslapu, jo Ārlietu ministrijas mājaslapā ir izveidota speciāla sadaļa, kas saucās ceļojuma brīdinājumi. Un šajos ceļojuma brīdinājumos ir ietverti tāds situācijas apraksts par vairāk kā 150 valstīm un to teritorijām. Tā kā šo noteikti ir vērts izpētīt, un tad, ja Ārlietu ministrija nerekomendē ceļot uz šīm valstīm, tad noteikti ļoti rūpīgi vajadzētu izdomāt, vai tiešām tur doties. Bet, protams, ka katram jāvērtē ir atsevišķi, var uz drošu valsti, kā jūs teicāt, aizbraucot, diemžēl satikt kabat zagļus un sliktāk izvērsties, nekā pavisam droši izceļot kādas šķietam bīstamas tālās. Tālo kontinentu valstis. Ja mēs runājam par gatavošanas braucieniem, droši vien, ka jāsāk ir ar tieši no konsulārā vai ceļošanas viedokļa ar dokumentu, derīgumu, termiņu pārbaudi un iespējams apdrošināšanu, bet kāda tā liste vai saraksts ir, kas ir svarīgs gatavojoties tādam tālākam braucienam? Tieši tā, principā es teiktu, ka jo tālāks brauciens un uz ilgāku laiku, jo rūpīgāk ir nepieciešama šī sagatavošanās tieši, tā skaitā arī es gribu vērst uzmanību, kad sagatavoties vajag arī finansiāli, jo tālam ceļojumam ar pārsimts dolāriem kabatā tas nebūs nopietni. Visticamāk, ka tur tā sekas var būt ļoti dažādas. Protams, ka viņš var būt veiksmīgs, bet tur tiešām var būt visādi. Ārlietu ministrija jau pirms vairākiem gadiem izstrādāja mobilo lietotni, kas saucās Ceļo droši, bet šobrīd viņa ir uzlabota. Un arī padarīta tāda lietotājiem draudzīgāka, un līdz ar to tur tiešām ir ļoti labi padomi un ieteikumi, kā sagatavoties ceļojumam. Šī lietotne noderēs gan šīs gatavošanās procesā, gan arī pašā ceļojuma laikā, jo tostarp ir arī ietvērtas visu pārstāvniecību kontaktu informācija, ar kurām ir iespējams sazināties, tad ja ārvalstīs cilvēks nonāk kādās nepatikšanās. Tostarp lietotnē ir tā kā jūs minējāt, jau visu par pasas derīgumu termiņu, par vīzu nepieciešamību, par apdrošināšanas, par konsulārā reģistra iespējām, tiešām ļoti daudz padomu. Mm-hmm. Jūs minējāt šo te vārdu nepatikšanas. Kā jūs teiktu, kuras ir tās nepatikšanas, kuru gadījumā vajadzētu sazināties ar Ārlietu ministriju? Jo droši vien ķibeles ceļojumos var gadīties ļoti dažādas, bet varbūt ir kaut kādi konkrētie punkti, kad ir pilnīgi skaidrs, ka šis ir gadījums, kad nevajag vilcināties un ir jāmeklē konsulārā palīdzība. Principā ir tā, ka ja cilvēks nespēja šo te radušo situāciju atrisināt patstāvīgi, tad viņam būtu jāsazinās ar Ārlietu ministriju. Primāri jau visbiežāk mēs sniedzam palīdzību tajos gadījumos, ka cilvēks ir nozvēlējis ceļošanas dokumentu, tad mēs izsniegsim atgriešanās apliecību. Tostarp arī, ja cilvēks ir palicis bez dokumenta arī tajās valstīs, kur nav Latvijas vēstniecības, arī tad mēs varam palīdzēt, jo mēs sazināsimies ar kādas citas Eiropas Savienības dalību valstu, kurā arī cilvēkam tiks izsniegts šis te ārkārtas ceļošanas dokuments. Tad, protams, arī ja cilvēks ir ticis aizturēts vai ir cietis kādā nelaimes gadījumā un, piemēram, viņam
nav apdrošināšanas vai arī ir kādas aizķeršanās ar apdrošināšanu, tad arī noteikti vajadzētu sazināties ar tuvāko pārstāvniecību, ar konsulāro departamentu, un tad mēs arī lūkosim, kā palīdzēt cilvēkam. Tas pārsvarā ir ar juridiskiem jautājumiem tomēr saistīts. Es domāju, kas ir tā piekritība, kurā gadījumā var pie jums vērsties? Nu, piemēram, cilvēks negaidot, nu, var, es ceru, neļaunprātīgi, paliek bez iztikas līdzekļiem, lai atgrieztos, vai šis ir arī gadījums, kurā ar, par kaut kādu, nezinu, aizņēmumu runājot, ir iespēja caur konsulāro departamentu lūgt atbalstu? Nu, jāsaka tā, ka šis, jā, tāda iespēja ir, bet nu, to nevajadzētu uzskatīt kā tādu pašu par sevi saprotamu. Ja, ka mēs vienmēr jā, ka palīdzēsim ar finanšu līdzekļiem, līdz ko cilvēks paliks bez naudas ārvalstīs. Katrs šis gadījums tiek izvērtēts ļoti rūpīgi, un tikai tad, ja cilvēkam patiesi nav citu iespēju, kā atgriezties mājās, tad mēs varēsim palīdzēt iegādāties šo vienreizējo biļeti, lai atgrieztos Latvijā. Tā ir iespēja, ka cilvēks sazinās ar jums savukārt, vai ir arī pretiegadījumi, kad jūs sazināties ar cilvēku, ja viņš, protams, reģistrējies šajā te konsulārajā reģistrā, un no tā ir izriet jautājums, kāda jēga to darīt. Ir, jā, tieši tāda. Jēga reģistrēties konsulārajā reģistrā ir tāda, ka ja šajā valstī izveidosies kāda krīzes situācija vai kāda nemieri vai, nu, nezinu, kaut kāda ārkārtas apstākļi, tad mēs ar cilvēku sazināsimies, jā, un attiecīgi jautāsim par to, vai nepieciešam kādu palīdzību, vai cilvēks ir drošībā, un arī tad varēsim risināt tālāk jau arī, nu, tieši ar šo konkrēto krīzi saistītos jautājumus. Daudz bijusi situācija, kad ir iedarbināts šis mehānisms, kad jūs sazināties ar cilvēkiem valstīs, kur kāda krīzes situācija rodas, piemēram? Ir bijis, jā, protams, ka Covid laikā tas bija diezgan aktuāli, tāpat arī sākoties Ukrainas, karam Ukrainā mēs arī šo mehānismu izmantojām, tā kā ir bijuši gadījumi, ka tas tomēr ir noderīgi.